Viļānu novadā godināti 2016. gada labākie sportisti. Sporta skola apmeklē vairāk kā 120 audzēkņi, kā arī aktīvi sportot gribētāji ir gan pieaugušie, gan veterāni. Mēs izvērtējam valsts, Eiropas un starptautiskā līmeņa sacensībās, kādi ir iegūti rezultāti. Un katru gadu, tātad mēs jau trešo gadu organizējam sporta laureātu, un katru gadu mums nomināciju vairāk kļūst. Mums dažādos sporta veidos ir panākumi. Gan vieglatlētikā mums šogad ir Tallīnā, kur Baltijas un Latvijas čempioni junioriem, gan svārbumbas mums ļoti daudz Latvijas čempionu un Latvijas kausu ieguvē, gan dāmbretē. Ļoti stipras komandas mums ir futbolā un basketbola bērniem. Nu, protams, ka mūsu lepnums šogad veterānu komanda pirmo vietu Latvijā ieguvā. Kopskaitā laureāti tika izvirzīti 13 nominācijas, sākot no jaunās cerības sportā labākās komandas un trenera līdz pat veterāniem. Šis gads mums vien laikam bija vissekmīgākais gads, kāds vispār ir bijis, jo mēs bijām ļoti daudz sacensībās sasnieguši. Latvijas mērogā ļoti labas vietas, var arī tikt trešā vieta bija mūsiem, gan skolu kausā, gan sporta skolās, trešā vieta. Skrienu es hobija līmenī. Man tas patīk, interesē, aizdrauj, nu, bet, protams, patīkami, ka novērtē un atzīmē, kā vienmēr varētu būt labāk. Nu, neiztiek arī bez sīkām tādām traumiņām, kas mani tā kā mazliet piebremzē kādreiz, neļauj sasniegt to, ko es gribu, bet es neatlaidīgi tomēr eju nu, uz kaut ko. Spriežot pēc sporta laureātiem, Viļānu novadā labāk attīstīties sporta veidi ir futbols, svaru bumbu celšana, kā arī vieglatlētika. Laureātu svētkos sveic arī pašmāju pašdarbnieki.